šī te vieta, kur priekšā, kur stāvošas, no šīs te vietas ir pārvesta. Tā ēka, kas ir Īpsala. Īpsala aplūkotā ēka pārvesta no baznīcas ielas. Tā atradās šajā vietā un iekļāvās pārējās kopas, kurš celtnās. Tieši priekšā brauksim apkārt vecās ģertūras baznīcas ieviņu. Priekšā būs nu jau nosacīta jaunā Dailes teātra ēka, kuras projektu apstiprināja pats Edvards Smiļķis iepriekš pieminētais. Viņš ilgstoši, pat 50 gadus, ir šī teātra vadītājs. Un tad mēs varam apbrīnot, pat nezinu, par ko brīnīties par viņa māksliniecisko dairdi. Apšaubām ir ievērības cienīgi, vērī viņa mākslu izlaipot caur daudzajām valsts iekārtām, kas mainījās ar režīmiem, skaitā autoritāriem, diktatoriskiem. Runa ir par demokrātisko Latviju, autoritāra Ulmaņa režīma, padomju Krievijas okupācija, Sovietiskās Vācijas okupācija, bet atkal padomju okupācija. Un tur vēl šis režisors pamanījās izlaipot no šiem visiem laikiem. Dailes teātra ēka. Tad nogriezīsimies pa kreisi, būs vecuma Rīgas pirmā slimnīca. Un ir laiks mainīties. Nav neviens, ka mainīties. Es jau gaidu par teātri, jo es domāju, ka es pats stāstīšu. Mēs neviens pat nedar. Nu, īstenībā par teātri labāk stāstīt atpakaļ gaidā pa brīvības ielu. Jā. Jo tur vajadzēs pa kaut ko runāt. Tātad labajā pusē mēs redzam Rīgas pirmo. Vai tā bija, ka tā bija Džordža Armistedza iniciatīva būvēt slimnīcu Rīgā pirmo? Jā, tas ir jā. Viņa laikā būvēts, bet jā. Viņa onkuls ziedoja naudas tajai slimnīcai, kas ir pārtaukumā. Bet nu šai, šī bija viņa iniciatīva, kad ir jābūvēt slimnīca Rīgā. Tātad šī slimnīca vēl joprojām darbojas un otrā pusē ir uzbūvēta arī vairāk jauni moderni kompleksi. Es zinu, nav tā, ka tikai šie te vecie šeit, bet, protams, ar tur būs Šarlotes kur ir jaunas. Un šī ir tā vieta, kur man galīgi nav ko stāstīt, jo es nezinu, kur nu, pirmkārt, laimas tā... Arī, kur ir laimas veikals. Kur tā uzvaras karameļa satiekas? Taisni tā, pretī, jā. Tur, kur tāds nu, uzreiz aiz luksafora pa kreisi. Jā, jā, bet te var sākt runāt jā. Pa laimu, laimas veikals, šokolādes. Priekšā pa labi mēs redzam saldumu veikalu un šeit jūs uzskatāmi varat redzēt mūsu vispopulārākās šokolādes zīmola logo, tātad Laima un gada skaitli 1870. Latvieši uzskata, ka Rīgā ražo visgaršīgāko šokolādu pasaulē un vienalga, kurā valstī mēs atrastos, mēs vienmēr ilgojamies pēc serenādēm, vāverītēm, latviešiem un sarkanajām magonēm. Pa kreisi ir redzama arī ēka, kur agrāk ražoja karamelas. Šis man ir vēl jāuzmūt. Nu, šī te ēka, viņa arī ietilpst šobrīd nu, laimes taburets apvienotais tāds kompleks, tātad viņš arī attiecās. Vēl joprojām ražo. Nu, attiecās uz šo te kompleksu laimes. Jā. Un te var parunāt, nu, mēs šobrīd esam tādā sporta ielā. Un tad to pārēja no tās šokolādes, no laimes, es atceros, uz sportistiem, stāstījāt, uz tām lietām, jo pēc tam mēs griezīsimies garam. Arēnai Rīgu jā, un faktiski jau kaut kur no šejienes var pa sportu runāt, jo sports mums pēdējā laikā arī labi attīstīts. Tiek uzskatīts, ka tajās valstīs, kur cilvēki jā. Daudz uzturā lietas tur ir arī daudz slavenu spējīgu sportistu. Mēs braucam šī ir sporta iela, kur mēs braucam. Un tūlīt jūs ieraudzīsiet
pagājušā nedēļas nogalē Rīgu spridzināja Keitija Perija, ja varbūt kāds bija uz koncertu, bijusies, bet iemžēl nē. Tā kā daudzas zvaigznes brauc uz Rīgu, un cilvēki Rīgā ļoti labprāt apmeklē ne tikai sporta pasākumus, bet arī dažādas kultūras pasākumus, teātri dažādas, un tā tālāk, un tā tālāk. Tālāk pa labi mēs redzam Olimpisko centru. Te ēka ar daudzajiem parodziņiem. Iela, šī bija Dikmeņa iela. Nē, mēs nu patās par viņu bijām braukuši. Varu pieminēt, ka Dikmanis bija vienīgais latvietis Olimpiskajā komitejā. Un tagad uz abām tālāk, jā, pusēs, gan labajā, gan kreisajā, varat vērot Rīgas dzīvojumās mājas. Tādas kreisajā pusē pavisam jaunas un modernas. Labajā pusē ķieģeļu ēkas, kas būvēta padomu laikā. Būtībā padomu laikā tika uzbūvēta otra Rīga, jo Vecpilsēta un Rīgas centrs tas ir viens tāds, bet daudzie mikrorajoni tas ir pavisam cits tāds. Padomu gados Rīgā iebrauca ļoti daudz, iebraucēja no visas plašās padomu savienības, bija nepieciešami dzīvokļi, un tādi arī tika būvēti, var teikt, visās četrās Rīgas debes pusēs. Šim laikam ar raksturīgas agrākajiem padomu gadiem raksturīgas ķieģeļēkas, piecos stāvos šajās ēkās nav lifta, kas tagādām varbūt varētu likties diezgan tāds liels izaicinājums katru dienu kāpjas piektam stāvus, bet priekšā esošās mājas, protams, ir no jaunāka perioda, tās ir celtas 80. gados. Bez jautājošas intonācijas. Nu, es tā domāju. Es nezinu. Tā, man bija labs materiāls par dzīvokļu cenām Rīgā. Es varu padalīties kaut kad. Ja? Nu, tieši ir laiks. Es tagad neatcerēšos cenas par kvadrātmetru, bet tur bija ļoti labi uzskaitīts. Un man tā ir bijusi vienmēr diezgan liela problēma, kur ņemt šo informāciju. Es atcerēšos, es trešdien jums iedošu. Tālāk mēs dodamies pa Zirņu ielu, tātad šeit jūs varat redzēt arī pagalmus, kā arī atsiešīm mājām. Mikrorajona tika veidota tā, ka tādos mājas kā pudurīšos un pa vidu pagalmus, kur atradās arī rotaļlaukums bērniem. Un tātad saule, lai saule varētu iespīdēt māju logos. Un šādas te vietas ļoti bieži tiek sauktas par guļam rajoniem. Jo cilvēki dodas no rīta uz darbu un lielāko dienas daļu viņa pavada pilsētas centrā un ierodās šeit tikai vakaros. Priekšā pa kreisi ir ēka, kura tika būvēta armijas vajadzībām. Tautā sauc par Staļina baraku. Tātad ēkas ar dzīvokļu ar aukstiem krieciem. Protams, plašāk nekā parastajā. Mm-hmm.
pie baznīcas, bet šobrīd, ja paskatās pa kreisi, pēc Hedburgera. Bet priekšā pa labi ir redzama kāda ēka, kas ir... Šitā tāda nē? Nē. Priekšā pa labi. Nu jā. Tieši priekšā. Ar tornīti. Tieši priekšā ar tornīti. Tu līdz viņu paliks labajā pusē. Jā. Tieši priekšā pa labi jūs redzat ēku, kas ir... kā melnais punkts Latvijas vēsturē, no kura, kā saka, tā ir stūra māja, čekas māja, kurā tika mocīt un spīdzināt ļoti daudz cilvēku, kuri, ja netika nomocīt, tad tika aizsūtīt uz Sibīriju. Saka, ka no šīs ēkas logiem var ieraudzīt Sibīriju. Uz to laiku esam iebraukuši Rīgas centrā. Šīs ielas ir ļoti daudz skaistu jūgens stilā celtu māju. Kāpēc man viss jau uzklausās, ka tas ir sarkāds? A, viņi tā vienmēr būs. Viņi tā vienmēr būs, ja es jāsāk, jā. Jā. Jo es ļoti jūtīgs detaļi. Pa labi vēlreiz var redzēt veco Ģertrūdi. Pa labi vēlreiz var redzēt vecās Ģertrūdes baznīcu, no kuras gan ērģeles ir pārceļojušas uz jauno Ģertrūdes baznīcu. Kreisajā pusē dzeltenā. Es jau vēl gribēju kaut ko pateikt par nacionālo romantismu, bet tas tikko pabraukā parā. Kreisajā pusē dzeltenā ēka ir Aleksandra Ņemska pareizticīgo baznīca. Priekšā pa labi. Tā bija tā, kas tu priekšā. Ā, tā ir tā, kur ir tas plakāts. Kur ir plakāts šī te ēka. Tur atradās. Kreisi. Te pa labi. Tas pa labi. Priekšā pa labi. Tumšajā ēkā. Tanī vietā, kur šobrīd ir plakāts, atradās koka ēka, kurā kādreiz dzīvoja. Dzīvoja Rikards Vāgners. Viesnīca Latvija dziedāt var bezgalīgi daudz. Labajā pusē. Kas kreisajā. Latvija kreisajā pusē.